Nē. Pirmkārt, trauķeni nenotīri baigi tīri, bet pietiekoši tīri. Otrakārt, pēc tam, ja tu notīri, tu redzi, ka klaviatūra ir kaut kāda defekta, skrāpējuma štruns. Ja kaķis ir izlēmis, ka tavs mīļotais dvielītis, ar ko tu slauki visādus krāmus, ir viņa gulta, atstāj to kā viņa gultu. Es tā nočakarējos ar tām spalvām. Un tā klaviatūra viņa kaut kā elektrizējas, acīm redzot tīrot. Un tad tās spalvas tur pielīp un paliek pavisam, un tu pūt, un tīru viņas ir vēl un vēl. Neaizties, tas vairs nav tavs dvielītis. Čau visiem! Izskatās, ka vairumam patika video par šo veco kompi, bet tajā video es parādīju, ka man ir dažādas tehniskas problēmas ar viņu un trūkst kaut kādas komponentes. Vairāki no jums atsaucās un piedāvāja dabūt man tās komponentes. Bija pāris piedāvājumi, no kuriem es atteicos, tāpēc, ka galīgi ne mans profils, un es gribu saglabāt šī datora raksturu. Es negribu vienkārši nopirkt labākās komponentes. Ko mēs dabūjām, ko mēs sameklējām, to mēs ieliksim, bet tā iet eBayā, pirkt pa simtiem labākās komponentes, tur pazūd tā piedzīvojuma jēga, tā ideja, ka tu salasi to kompīti no kaut kā. Tad, kad es šo datoru saņēmu, es viņu dabūju no sava drauga, kurš viņu atrada vasarnīcā. Viņam iekšā bija 64 MB RAM. Operatīvās atmiņas bija par maz dažādiem uzdevumiem, to var apstīties iepriekšējā video. Un es nopirku Vācijā 256 MB RAM, tas ir SD RAMs. Un ieliku iekšā, un iepriekšējā video mēs notestējām, ka jā, RAMs ir forši, bet joprojām tam datoram būtu nepieciešama videokarte. Un problēmas ar videokarti ir tādēļ, ka viņam ir nevis kā mūsdienās procesorā iebūvēta videokarte, bet videokarte ir uz mātes plates. Viņa ņem operatīvo atmiņu no operatīvās atmiņas, kas ir kompim domāta, no rāma. Galvenais trūkums ir tas, ka viņa ir tāda nesavietojama. Viņai nav tieši tās pašas instrukcijas, kas ir jebkuram individuāli pastāvošam grafiskajam adapterim. Praksē tas izskatās tā, ka spēlēs reāli gļuki, visādi trīsstūri, visādi murgi, lietas nepareizi renderējas. Un vēl šim kompim nebija tīkla kartes. Tīkla karti es pasūtīju Spānijā, eBayā nopirku kaut kāds Realtek, viņi maksāja pāris eiro. Bet šī kanāla skatītājs biedrs Kaspeiskis uzrakstīja, kā ar mani sazināties, un atsūtīja man šādu paku. Tagad es esmu bagāts, man ir sasodīta daudz rama. Pat ja kaut kas no šā neiet, es tur varu slēgāt un mētāt. Un iepriekšējā video komentāros sākās saruna par to, ka īstenībā Windows 98 512 ramu saprot tā negribīgi. Un vairāk var arī nesaprast un vispār būt visādas kļūdas un gļuki tā saucamie. Bet tagad, kad man ir šitī daudz to ramu čipu, es gribu 512. 512 ieliksim, es jau sameklēju, tie ir pat daži 256-nieki. Bet šīs paudzes operatīvā atmiņa man tiešām vairs nevajag. Paldies Kaspeiskim! Tāpat noskatoties video, kurā es iepazīstināju ar šo datoru, ar mani sazinājās mans paziņas Stalwart. Es viņu pazīstu jau kādu laiku no retro istabas pasākumiem, un viņš ir cilvēks, kurš Latvijā organizē un piedāvā LAN partiju, telpas un tehnikas īri. Pasākums saucās Retro Multiplayer. Sameklējiet! Viņš atrodas netālu no Zemitāna stacijas, un viņam ir dažādi datori, tur var nākt spēlēt, tur cilvēki pa naudu nāk un spēlē. Tā kā kādreiz bija videozāles, tikai viss ir daudz foršāk un draudzīgāk un personiskāk, kā arī viņš organizē dažādas izbraukuma pasākumus. Ja kaut kur notiek kaut kādi čempionāti videospēlēs, tad visdrīzāk Stalwarts tur kaut kādā veidā ir iesaistīts. No Stalwarta es dabūju ATI Rage 2 Pro videokarti. Es nepārāk jēdzu no tām videokartēm, bet man pašam liekas, ka pat ja viņa ir lēnāka un vecāka par to iebūvēto videokarti, man vismaz vajag, lai nav to gļuku, lai nav tās kļūdas tajā spēlē. Un ja es minēju, ka es neko nezinu par tām ATI Rage kartēm, tad tas pats, kas Peiskis, viņš īstenībā Kaspars. Viņš man atsūtīja arī 2 Matrox kartes. Tas ir nevis Nvidia,
Tas ir nevis Radeons ATI, tas ir Matrox. Es gribu kaut ko gudru par viņām pateikt, bet es redzu Assembled in Canada, kanādiešu kartes, Matrox kāds. Kas tas ir? 97. gada. 64-bit grafiks. Kas par Matrox? Kā viņš sauc? Matrox ir firma, kā šis saucās? Un pēc kā tad man meklē drivers? Man nekad nav bijusi neviena Matrox karta, es nezinu, kā tas strādā. Šim kompītim ir vēl viena neraža. Pilnīgi un absolūti beigts sidīrums. To sidīrumu es atvēru vaļā, iztīrīju, apskatījos, bet viņa īpatnība ir tāda, ka viņš nevis tikai nelasa diskus, bet ja tu viņu pievieno ar īdes šleifu, pilnīgi pareizi sekundārī master vai primārī slēvu un visu pareizi saslēdz, kompis pie BIOS vispār apstājas. Viņu nedrīkst piespraust. Dators neiet tālāk, nekas vispār nenotiek. Un tāpēc, esot ciemos Stalvarta retro multiplayer laboratorijā, viņš man savā kolekcijā atrada 2 disku lasītājus. Šis disku lasītājs pilnīgi noteikti strādā. Man bija lūgums viņam sameklēt viņa kolekcijā tādu, kas nav rakstītājs, kas nav DVD playeris un kas nav nekāds tur kombo. Jo šajā laikā, apmēram 2000. gadu, viņi bija jau ļoti ātrie, 52 ātrumi, bet tikai lasītāji. Viens čalis komentāros minēja, ka uz šī kompja vajag uzlikt Linuxu. Tad jāliek Linux no 2000. gada. Un 2000. gadā ar Linuxu viss bija slikti. Jā, bet atpakaļ pie sidīruma. Par cik šī iekārta strādā, es sapriecājos visforši, bet tad Stalvarta kolekcijā mēs atradām pavisam beigtu šitādu. Nav zināms, vai viņš strādā, ļoti iespējams, ka nē. Bet kāpēc es viņu paņēmu? Tādēļ, ka viņš ir tieši tāds pats. Tās plates nav identiskas. Viņi vispār, kur šitas, kas puslīdz strādā, viņš vispār ir garāks par šo. Man ir doma tomēr pamēģināt un tās plates samainīt. Jo lāzeri tās iekārtas izskatās stipri līdzīgas. Tu zini, kā senos laikos dabūja skaņu no sidīruma uz skaņas karti? Lai kompis skanētu, lai diski skanētu. Bija maziņš vadiņš, atsevišķs, kas spraudās sidīrumā. Man patīk vada nosaukums. Vienkārši un lakoniski. Best. Cacophonics. Fast food is for slow people. Man goda vārds nav ne mazākās idejas, kas tas ir un kāpēc viņš ir tukšs? Ģiģuļa flamenko. Cacophonics for fast people. Labi. Un nelasa. Kāpēc? Tik labi bija. Baigi žēl. Es gribēju šitādu sidīrumu. Davai, tu vari. Viņš cenšas. Viņš kaut ko lasa. Galviņu notīrīt. Tā labi. Neko. Sorry, vecīt. Kā teica Rainis, pastāvēs, kas mainīsies. Super, tagad mēs zinām, kas ir Cacophonics for slow people un kompiem ir strādājuši sidīrums. Manuprāt, nākamais, pie kā jāķerās, ir tīkls. Un kāpēc es neesmu baigās sajūsmā par to pasākumu? Ir tāpēc, ka, iespraudīsim tīkla karti, kaut kā atkal iemontēsim to driveru caur to USB vai disku vai vienalga. Īsāk sakot, YouTube neiet, jo kompīts esot pa švaku. Es uz šī datora nevarēšu skatīties video par šo datoru. Paskarbo, bet iekšā ir. Kā es iespraudīšu šeit kaut ko, ja te ir tāds, sauksim viņu par ficuku. Viņš jau te priekšā, viņš traucē kaut ko iespraust. Ar ko atšķirās mūsdienu datori no šiem senajiem? Katru reizi, kad tu iespraud kaut kādu dzelzi, tev operētāja sistēmai jāpasaka, šis dzelzis ir tāds un tāds, viņš strādā tā un tā. Tā programma, ar kur tu uzinstalē dzelzi, saucās driveris. Šai tīkla kartē pilnīgi noteikti vajadzēs driveri. Un Windows 98 specifika ir tāda, ka viņš nekad gandrīz neatrod nevienu driveri. Pirms to iespraud to tīkla karti, iemontē tajā datorā, apskaties, kas tā ir par tīkla karti, lai pēc tam uz normālu datoru sameklētu šo driveri. Kas tas ir, ko es nopirku? Sameklēju pēc sludinājuma eBayā, kurā es viņu nopirku. Tas ir Ovislink, kaut kādi cipari, kaut kādi burti. Ja tev flashiņā vai jebkurā datunesējā ir milzīgi faili, parasti viņi neiet uz Windows 98, jo ir tāda maģija kā NTFS failu sistēma. Flashiņam ir jābūt noformatizētam FAT32 vai FAT16, bet par to nerunāsim. Viņam jābūt FAT32 formātā, lai šitā lamata varētu viņu atvērt. Un starp citu, tas tīkla kartes drivers ir tieši no 2000. gada.
Tā tīkla karta arī ir pilnīgi laikam atbilstoša. Neko jaunāku mēs neesam tur iestūmuši. Diese System wird nicht unterstützt. Kas tev atkal nepatīk unterstützt? Ja instalērs bugo, tad vienkārši mēģināsim viņam iestumt kaut kādu. Kur man te bija? Windows 98, paskaties. Real Tech Family, tas nav pārsteidzoši. Tas ir visparastākā tīklina, kāda vispār ir. Tu ko prātā pamaitājies? Jep, tieši tik zem es esmu nolaidies. Pagaid, viņš neprasīs man cietni noformatizēt. Izrādās Windows 98 nav tāds dialogs, vai tu gribi visu nonest un pēc tam uzinstalēt Windows 98. Viņš vienkārši instalē pa virs, jebkurā gadījumā tur paliek visi sūdi. Tas nozīmē, acīm redzot, ka man ar iebūtojoties no tās sistēmas disketes ir manuāli rociņām jāformatizē. Redzēju, viņš saka, ka config.sys failā ir problēma būtojoties no sistēmas diska, bet man jau nevajag, lai viņš tur vispār jebko gramstās. Mani nokaitināja tā instalācija esošā, un tur bija visādas problēmas un visādi štrunti. Office ir reģistrēts uz iepriekšējā īpašnieka, tur ar vārdu un uzvārdu. To es arī negribu, lai tur būtu. Kā te varēja atstāt? Volume label negribu. Kāpēc viņš neko negriež? Labi. MS RAM. Es viņu piestartēju bez CD-rum supporta. Redz tā ideja. Viņš no sākuma iebūtos no šitā štrunta, jo uzreiz pat taisno no diska viņš neprot vai kaut kas tāds. Tagad iepriekšējā Windowsā es uztaisīju to startup disketi. Es gribu start computer with CD-rum support. Jums tā svītriņa vispār izskatās balta, tad gan es tekstu nevar redzēt. Ja es kustinu pirkstu, tad var redzēt, bet viss sāk raustīties. Kāpēc tas monitors tā raustās? Tāpēc, ka šobrīd monitoram nav drivers. Windows nav monitoram drivers, un attiecīgi viņš strādā frekvencē, kas nav precīzi 60 Hz, un tāpēc jums te viss raustās. Es gribētu uzinstalēt vēl šovakar Windows, lai gan man sen bija jāguļ, jo rīt uz darbu, un tad pastīties, cik viņam trūks driveru. Es domāju, ka pilnīgi visi. Lūdzu apsēdies un atpūties, kamēr Windows 98 instalējas. Es jau 4,5 stundas esmu apsēdies un atpūties. 512 rams? Un es domāju, ka viss beidzās. Nē, šitas laikam nebūs melots, tiešām 18 minūtes. Un patiesības mirklis. Cik būs slikti ar driveriem? Nav tīkla, nav skaņas, nav monitora, nav videokarta, nav nekā. Lūk, pateicoties prātam neaptverami ērtajam principam, kā strādā laiks, ir rītdiena. Vakardien es sainstalēju visus driverus nepieciešamos. Es uzinstalēju arī aplikāciju, kas spēja emulēt CD disku, lai nolasītu disku attēlus, jeb CD images, tos ISO un tam līdzīgus. Tas, ko mēs tagad izdarīsim, pamēģināsim viņam piedarbināt tīklu, paskatīsimies, cik jēdzīgs, ko viņš vispār var no interneta, vai vispār ir jēga no tīkla šādā datorā. Ir veci pārlūki, ir modernāki pārlūki, un šādam vecam kompim vispiemērotākais un kaut cik sakarīgākais ir tāds pārlūks, viņš saucās RevZilla. Un kādēļ ir nepieciešams speciāls pārlūks, mēs, protams, palaidīsim ar Internet Explorer un tā. Mūsdienu lietotāji nesaprot, ka parastai iekārtai, mobilajam telefonam vai datoram vienkāršākam, kuru tu izmanto sadzīvē, vienkārši skaties internetu, navigāciju, kaut kādas štruntas, kaut kādas saziņas, tur zvani varbūt un tam līdzīgi. Skatīties YouTube ir nenormāli smags process kompim. Jā, šodien to var jebkura iekārta, bet tas ir tādēļ, ka tas mūsu iekārts ir šausmīgi jaudīgs. Objektīvi viņas ir ārkārtīgi jaudīgs. Tavs telefons ir nenormāli jaudīgs. Tavs kompis ir šausmīgi jaudīgs, ļoti, ļoti spēcīgs.
tas, ka Windows 98 pārlūki neatbalsta visādus tur TTL vai kā, nav nozīmes tiem saīsinājumiem, tehnoloģiskajiem nosaukumiem, pilnīgi nekādas. Problēma nav tas, ka uz Windows 98 nav pārlūka, problēma ir tāda, ka dators, kurš spētu pavilkt tikai Windows 98 vai XP, nav spējīgs atskaņot YouTube. Viņš nav spējīgs dekompresēt tos video un ar visādiem kodeku maģijām un tam līdzīgi viņu atskaņot. Ja es šajā datorā kaut kā iedabūtu vislabāko pārlūku pasaulē, viņš tīri tehniski dēļ dzelžiem nespētu viņu atskaņot. Ja vispār jebkas aizies būs brīnišķīgi, bet es diezgan rēķinos, ka Windows 98 dators un pat ar to retrozīles palīdzību mēs baigi maz ko palaidīsim. Te kaut ko var ierakstīt? Nu, rekur. 169, 205, kas tas ir? Un kāpēc uz augšu nav iepriekšējā komanda? Pa labi var spiest. Skaties, no vienas puses man vajadzētu pastāstīt, kā atrisināt man, piemēram, problēmu ar Windows 98, ko es tikko saskāros ar tīklu, kāpēc viņš negāja. No otras puses, tas, ko es pastāstīšu, jums nepalīdzēs pilnīgi nemaz, bet ļoti spilgti raksturos situācija ar Windows 98. Es iespraužu tīkla karti, es iespraužu vadus, es iespraužu vadu rūterī. Nekas nestrādā. Un pēkšņi man dators katru reizi apstājas pie tu uzliec viņam shutdown vai restart, parādās zils loks, Windows ir shutting down, un viņš tur arī paliek. Viņš nepaliek melns, viņš neizslēdzās. Bet tas ir štruns. Problēma jau tajā, ka tīkls neiet. Es saspraužu vadus visu, es nevaru sapingot rūteri, viņš neiegūst rūtera noteiktās IP adreses. Man ir fiksēts IP adreses, tur 10, 10, 10, no 1 līdz 30, un savus gateways viss tur pār. DHCP viss ir automātiski. Un viņš neko nesapingo, viņš neko nevar, viņš neiegūst adreses, pilnīgi neko. Es mēģinu izvākt driveri, viņš nofrīzo. Es sāku jau ar chatu runāt. Nu atkal šits man apēt kādu pusotru stundu, un es sameklēju labākus driverus, tādus pašus gan jau vienkārši no citā avota, bet varbūt drusciņi savādāk. Es nezinu, man izskatījās pilnīgi tādi paši. Jo tā tīkla karte, viņām visādi ir nosaukumi, bet viņām visām ir viens un tas pats Realtek 1.8, kā viņi tur drivers. Ok, es izrauju to tīkla karti ārā, jo es nevaru izvākt driveri, jo kompis apstājas. Ja izrauju tīkla karti ārā, izslēdz viņu brutāli manuāli. Iekopēju to driveri kaut kādā tur flashiņā, un kā, nu es jau nelikšu driveri, ja tīkla karti ir ārā. Es iespraužu tīkla karti atpakaļ, ieslēdzu kompu, lai uzlikt driverus, un skatos, ka tā lampiņa mirgo. Pilnīgi neko citu nedarīju. Izrāvu karti, iespraudu atpakaļ. Ar izrautu karti es kompu piestartēju, skatos, ka tīkla kartes drivers ir pazudis, izslēdzu kompu, iespraudu atpakaļ, lai uzstādītu jauno driveri. Un nē, viss strādā, viss. Windows 98. Kāpēc viņš nestrādāja? Nezinu. Ko dara Internet Explorer? Palaists jauns pirmoreiz. Ko tu gribi? Delphi, LV. Es nezinu, kas ir primitīvākais. Google.com. Jūsu pārlūku programma netiek atbalstīta, bet šis pilnīgi noteikti ir interneta paziņojums. Re, kur ir tā rūpība, tas TLS, tas, kas viņiem tur nepatīk, un SSL un visādi, gan jau visādi certifikātu padarīšana. Kas varētu strādāt? Šī ir mana lapa. Viņa visa cauri ir flashā. Tā ir flash lapa. Background viņš Skaties, internets ir, bet ko palaist? Kas jums bērnībā patika? Vergs LV? Neies. Nu labi, stubums.com. Atsauksmes par pieejamību, stubums.com. Viņš kaut ko Bingā meklē. Labi, meklē Bingā old internet compatible pages. Kā man nepatīk space uz šitās. Tu nevari nerādīt man vairs šitādu. Old aging elderly Baidu. Kas tie nebūs porni kaut kādi? Tā, vai es gribētu, vai tas ir mans noklusējuma pārlūks, bet zini kā ir, nav jau tā, ka man būtu varianti.
Kas tā par error konsoli? Man šito visu nevajag, es to visu negribu. Ja lapa nevarās, lai viņa nevarās. Man vispār neinteresē parsing, font size, declaration. Priekš kā man kaut kāds debugers? Es taču esmu lietotājs. Tad, kad es teicu, ka es zināju, ka pieredze būs draņķīga, es nereiķinājos, ka būs tik slikti. Šodien nav pilnīgi absolūti nekāda jēga no interneta kartes šādā kompī, ja vien tu netaisies spēles spēlēt tīklā. Pārlūku nav uz Windows 98. Internets ir vispār miris. Viņš ir nelietojams. Kāds varbūt ierakstīs, ka kur ir speciāls portāls, kur ir tā kā ziņas un lapa ir HTTP optimizēta un kur speciāli priekš tādiem retrofrikiem. Jā, varbūt kaut kā tāda projekta ir. Internetu, kā mēs to pazīstam šodien, tu uz viņu lietot nevarēsi. Man ir 2 šādas un 2 šādas. 2 matroksi, 2 attīrage, 2 DVD. Nedaudz esmu skeptisks, ka šie stipri palīdzēs, bet man pietiktu, ja vienkārši nebūtu to gļuku. Par cik tagad ir 512 rams? Palaidīsim ātri kveiku. Nē, viņš joprojām ir nespēlējams. Ok, ar kveiku viss ir slikti. Šo es palaidīšu tikai tāpēc, ka cilvēki teica, ka vajag. Tā 486. kompi spēle. 3, 2, 1, go! Bet joprojām tik laba. Tā, ieskrienamies. Un maucam. Nāks kāds pretī? Ir tieši. Vecais mērķis. Man vienmēr gribējās uzspēlēt pokeri. Daži to sauc par pokeri metamiem kauliņiem. Pret šito itāļu blēdi. That's going on the deuces line. It's your turn. It's my turn now. Bet es zināju, ka šī spēle strādās. You got a better score. You win. I win. Šī spēle, man liekas, strādā uz visa, kas saucās dators. Lūk, un iemesls, kāpēc es palaidu mafiju, es zinu, ka viņi bremzē. Bet tas, ko es gribēju parādīt skatītājiem, kas varbūt neredzēja iepriekšējos video par šo datoru, ir tas, ka, redz, ir tādi 3 stūri. 512 rama mafijai nepalīdz vispār neko, izmaiņas nav nekādas. Ir maza cerība, ka ar kādu no tām videokartēm šie gliči pazudīs. Holy shit! City folk. I'm gonna have to open up a can of cook-ass on Vecais labais redneck rampage. Es pogas nesu salicis. Rednecks strādā, tas skaidrs. Tālāk viena spēle, kas man bērnībā ļoti patika. Pagaid, vai tā ir tā pati spēle? Labi. Nē, tā nav tā pati spēle. What can I do for you? They
goodness you returned. Much has changed since you lived here, my friend. What do you seek? Tu dzirdēji, kāda viņai balss? Tāpēc, ka šī ir kaut kāda super agrīna demo versija. Oriģināli viņa kaut ko tur, my friend, nē, bet hotels. What do you seek? Vispār cita balss. Un tie mobi kaut kā necenšas skriet man virsū. Jā, var redzēt kaut kādu agrīnu versiju. Un šeit būs pa muti, vai ne? Fresh meat. Bučers. Nu, velcies ārā. Vēl viena spēle, ko iespējams daudzi nezin, bet man bērnībā šausmīgi patika. Kāpēc viņš flopraust, es nezinu. Directories software. Nu, man jau laikam software, man nav nekāda directories. Attīra Age 138, 3, nekā no šitādā man nav. Kur viņš saka, ja tev ir Attīra Age Pro, tad izmanto software rendering. Izskatās pēc kaut kāda otrā PlayStation. Nu var spēlēt, skaņa kaut kā raustās. Šai spēlē diezgan komplicēta uzstādījuma izvēle. Ne? Attiecīgi, iespējams, tur var kaut ko paspēlēties, jo bišķi skaņa raustās. Spēle ir spēlējama, bet vispār neatceros, kuras paudzes spēle šitā bija. Vai es viņu laižu uz par jaudīgu dzelžu, vai par knapu dzelzi, vai tieši kā vajag? Nav nejausmas. Tā, es būšu šitā. Nē, šitā garlaikotā tante. Enter name. Grāmatvede. Grāmatv. Visi taču sapratīs. Jūs taču šo spēlējāt, vai ne? Es pārāk nē. Es zinu, ka man draugi spēlē, bet es pats jau Porsche neesmu baigi spēlējis. 3, 2, 1, go! Kāds ir pogas, es nezinu. Es gribu skatu no ārpuses. Nu, viņš iet štruntīgi. O! Vismaz klusāk. Nu, viņš diezgan raustās. O, šādi vajag. Kāpēc vecajam Opelim pagrieziens mirgo? No šitā es nezinu, ko gaidīt. Lai gan skaties, ja 2002. gads un kompis ir 2000. gada un rams ir neadekvāti daudz un tā ir ļoti primitīva grafika, un es jau redzu, kā karodziņš raustās un kursors raustās. Ko mēs varam izlabot? Mēs varam uztaisīt nedaudz mazāk smuki. Low. 1 GHz Celerons, 512 rama, iebūvētā pamatplatē videokarte, viečips. Tas ir 3. Warcrafts. Es ceru, ka visi saprata. Viņš ir diezgan prasīgs, bet tā ir stratēģiskā spēle. Real-time strategy, RTS. Viņai vajadzēja iet kaut cik labi. Arī bez 3D pātrinātāja. Spēlējams ir, bet tas ir vispār absolūtais minimums. Un zini, tā diezgan čopī. Jā, Warcrafts šajā sarakstā un saldais ēdiens. Ai, ka te viss būs slikti, man liekas. Ir slikti.
Please contact our civilian recruitment division. The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer. Work smart. Your future Ja kas es spēlēju ar peli ar bumbiņu? Es šito sākumu tā neciešu. Man viņš ir iebās jau pirmo reizi, kad es spēli palaidu. Man besīja spēles neļauj spēlēt. Un tagad man jāgaida, kamēr viņš aiziet, vai ne? Un tad viņš paskatīsies, un tur kaut kādi profesori, zaņemies, tu vari. Protams, ļoti laba spēle un tā tālāk, bet ir individuāls epizodes, kas reāli nepatīk. Good to see you. There you are. We just We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Kā redzēju, Half-Life strādā. Esmu diezgan pārsteigts, jo man likās, ka viss būs daudz sliktāk. Viņš ir totāli spēlējams. Bet šodienas uzdevums pastīties, vai kaut ko mainīs videokartes. Šajā kompī varēja dabūt arī diezgan jaudīgs videokartes. Visādus Voodoo, Rivas, TNT un Nvidias GeForce uz šī PCI soketa. Nvidiai bija tie GeForce FX 5500 vai 550, kas ir tādi jaudīgākie, kas bija vēl uz tās PCI arhitektūras. Bet interesanti, ka veco ligzdu videokartes, kas ir labas, viņas ir smieklīgas šodien, bet tās atkal ir šausmīgi dārgas, viņas ir palikušas maz un retas. Vai Matrox karte, kura nepretendē ne uz kādu 3D pātrināšanu, vai kaut kas mainīsies? Es negribu teikt, ka kaut kādu varbūt pat driveru atradīs, ne? Tā ir īstā karte, tas ir Matrox MGA Mystique. Tīkla karti viņš tikko atrada, tāpēc, ka es viņu samainīju vietām. Viņa bija pārāk labā vietā priekš tīkla kartes. Un Matrox Mystique. True Color 32 biti un viss kaut kas tāds. Cik šitas var? Man jāpārslēdz 60 Hz, citādi jums viss purinās. Pareizi? Nu re. Yes. Es īstenībā pats priekš sevis grieztu vairāk tos hercus, bet es dēļ kameras lieku 60. On chip VGA disabled. Pareizi. Un tagad viņam vajadzētu skaitīt līdz galam. Viss rams ir mans. Jā, redzēji? Un viss 524 man, nekas tur nešārēs. Ļoti labi. Labi, no sākuma pastīsimies Quakes. Could not load OpenGL subsystem. Quakes neiet vispār. Man liekas tāpēc, ka ja tā iebūvētā videokarte simulēja 3D nedefektīvi, tad šī karte pat necenšas, un viņa vispār nav 3D karte. Pasties kļūdas pazīmes ZZZ, Init Error. Ar šo karti 3D spēles neiet vispār tā, ka nemaz. Ir tā, ka tas nozīmē tikai 2D. Un tikai 2D nebija tā, ka šitas nebija pilnīgs software renders. Not enough texture memory. Skaidrs. Ieslēdzās. Šis ir iekšā jau tas Ati-Rage 2. Vienkārši uzreiz, un pats arī atrada. Ati-Rage 2 PCI. Windows disks jau palika iekšā. Bet tagad man atkal liekas, ka tas Windows 98 ir nenormāli foršs. Pasties, viņš visas iepriekšējās kartas uzreiz atrod. Katru reizi viņš baigo pārsteigumu to monitoru atrod. Pirmkārt, cik man ir operatīvā atmiņa? 512, viss kārtībā. Forši, kas man ir ar frekvencēm un izšķirspējām? Viņš 60 jau uzlicis kā noklusēto. Krāsiņas var līdz 32 biti. Pasties, cik te viss ir bargāk. 70, 72, 75, 100 Hz arī var. Tā, brīnišķīgi. Un šī karta, savukārt, viņa jau ir kaut kāds pātrinātājs, ja? Viņa nav kaut kāda tur
savi settingi. Labi, vienkārši paskaties, vai šis ir labāks driveris. Man ir driveris, nevajag ne jau disketē. Man ir driveris, te kaut kur bija. Tas, ko es gribu redzēt, ir Mafija bez trīsstūriem. Viņš samaina izšķirtspējas. Man nepatīk šitā. Tagad gan parādījās kreps. Ko viņš uzlika? Man ir vēl mani. Tagad vēl šitādi visādi. Un tagad ir mazāk par 100. Es taču teicu, ka nevajag mainīt. Jūs tikai maini. Kāpēc viņš man visu sačakarēja? Tik labi bija. Es biju tik ilgi nočakarējis kalibrēt to monitoru. Un ikonas pārkārtoju. Vienu driveru, kas mani rāva viņu? Labi. Could not load. Un kas, viņš tā nav 3D karte? Viņš nestrādā vispār. Nē, klausies, man nepatīk tas drivers. Skaties, es uzliku atpakaļ Microsoft drivers. Pirmkārt, man settingos vairs nav nekādu to attīsūdu, un monitors uzreiz ir tā, kā es gribu. Viņš neko nesagroza. Tā kā viņš bija nokalibrēts ar pašiem monitoru rīkiem. Un otrkārt, viņam tagad ir atkal 100 Hz opcija, 4 MB Direct Draw 1.0, bet redzi, kas ir pa lietu. Kamēr es te čakarējos, es arī palasīju internetu, un problēma ir tāda, lai arī gan tas Matrox, gan šis AT-Rage ir 3D pātrinātāji, viņi ir antīki un viņiem nestrādā features, ko man iebūvētā videokarte neveiksmīgi emulē, tad šiem nav vispār. Labi, Mafija kaut ko var izdarīt? Autodetect, ne, 800-600. Error 4. Labi, Warcrafts. Šī skaņa jau nozīmē, ka viss ir slikti. Warcrafts atšāvās. Kas tas pa kvadrātiņu? Kas kaut kāds kvadrātiņš, kuru pat drusku var nospiest. Jā. Nu labi, bet Half-Life, taču Half-Life vienmēr iet uz pilnīgi visa. Nu, re, kur ir Direct 3D? Kaut kas vispār aizies? Vai šausmīgi remzēs? Jā, es redzu, ka ir 3D. Tas nav software renderings. Nu, grafika ir daudz smukāka. Bet vēlns kā bremzē. Es kustos, tā nav animācija. Auč. Es tikai domāju, vai nav tā, ka tās spēles, par cik viņas ir demo un vecas, viņas uzinstalēs ņemot vērā vienu videokartu, un pēc tam viņas nemāk pārslēgties uz citu. Tā, ok, Direct 3D. Redzi, AT-Rage 128, Riva TNT, Matrox G4. Jā, man šitie AT-Rage Pro, un šitas pat vēl nav Pro. Bet tā runa jau, man liekas, ir tāda gudrāka spēle, bet baigi kaut kā... Dzi? Viņam vispār atmiņas nepietiek. Nu ko, es neesmu vīlēs pilnīgi nemaz. Man brīnišķīgs kompītis. Matrox kartēm nav jēgas, AT-Rage kartēm nav jēgas, tīkla kartēm ir jēga, ja tu spēlēsi internetā, bet nav nekāda jēga likt pārlūkus uz Windows 98. It kā ļoti neproduktīvi, bet man liekas rīktīgi interesanti un izglītojoši. Iebūvēta 2000. gada VIA-čipa videokarte ar dalītu atmiņu, kur viņa šārēja atmiņu ar operatīvo atmiņu, ir daudz jaudīgāka par 97. gada Matroxiem un AT-Rage'iem. 512 rams strādā ļoti labi,
Man rīktīgi nepatīk attī kontrola paneļi, kas čakarē monitoru uzstādījumus. Šīs videokartes es ņemšu ārā, jo nav pievienotā vērtība nedaudz ātrāks 2D. Viņš tāpat bija brīnišķīgi ātrs. Video veidošanu nedaudz apgrūtināja tas, ka es šausmīgi aizspēlējos to Mario spēli, un es riktīgi pat tālu aizskrēju Half-Life'ā. Es neesmu pārliecināts, vai šiem datoriem vajag jaudīgākas videokartes. Ja tāda gadīsies, es ielikšu, bet ja negadīsies, ir pietiekami daudz pielietojumu kompītim, uz kuru foršiet Half-Life var uzspēlēt Runu, var uzspēlēt Need for Speed, Quake strādā ļoti sūdīgi un brīnišķīgi strādā visas Heroes daļas līdz 4. Kompītim tagad ir nedaudz savādāks īdīrums un izmazgāta klaviatūra. Patiesībā ir arī tā, ka man jau te uz galda stāv aiz muguras pāris projekti, par kuriem pēdējais laiks būtu kaut ko pastāstīt un vispār pieķerties. Un man pašam par lielu prieku tie vairs nav personālie datori, bet man jau tagad ir skaidrs, ka vecu personālo datoru tēma vēl nav izsmelta.